šodien sportsenters.com televīzijums piedāvā tiešā translāciju no Latvijas čempionāta izslēgšanas spēļu mača un savā starpā tiksies regulāro sezonu trešajā vietā noslēgušais Kurbats, kas viesosies pie hokeja skolas Rīga. Visai raita aizlikt aizirtējuši skaitliskais vairākums Kurbatam. Tagad sāspēle Macijevskis un precīzi vārta augšējā stūrī. Aleksandrs Macijevskis atklāja rezultātu šajā mačā un izvirza viesus vadībā. Brīvs mētiens no distances Macijevskim ļauj viņam notēmēt un vecmeisters nepievīli un iemet savus pirmos vārts izslēgšanas spēles. Līdz šim viņam bija 4 rezultīvas piespēles. Redzam, Artūrs Salī atrod Macijevskis. Mētiens no distances nosakts. Romanovskis nosakts neredzējuši mētienu brīdi un arī pieldo augšējā stūri. Regulārajā sezonā Macijevskis iemet 13 rips un no labās malas to izdarīja. Reins Mārtiņš Leidnieks, nākamajam tas sagaidāja zināmas problēmas, viņš tikai atvairīja rībnieks to piesvirt, bet tikmēr Kurbats dubulto pārsvaru, tad nelaimīga epizoda un rezultāts bija 2-0 viesu labā. Mācījies pieeja pretnieku zonā, atrod Tom Hartmann un rīt nepieskārusies nevienam. Labāk varēsim to novērtēt šajā atkārtojumā, vai Macijevskis nepieskārās rīpai vārtpriekšā. Nē, rīp nevienam nepieskārusies iemtienu punkts. Viņu vietā stājas rūks, tas nedraucē viņam izdarīt uzvarēt. Un reiz arī Rīga panāk 1-2, samazina deficītu līdz minimumam. Labs metiens no zilās līnijas Silvestra Seļicka. Izpildījumā ripa ceļam uz vārtiem, gan mainīja kaut kur trajektoriju un ar to pietika, lai piemuļķot Andis Natnaju un 1-2. Šķiet, ka Natnājs arī kļūdījās šajā epizodē, pēc brīža redzēsim arī atkārtojumā šo epizodu. Bet no acīm redzot pierunāja šo vārtu gūmu arī savā ziņā. Redzam šeit atkārtojumu uzmetiens. Nu jā, no šī rakurs. Neļauj viņam izdarīt metiens, samainījās ar vietām ar Tomu Zeltiņu. Gricīns šajā te pusbordas pozīcijā, kas vairākumā ir pats svarīgākā. Piespēle gara vārtiem un Rīhards Rēmiņš ar nošauru leņķi panāk 3-1, atjaunojot 2 vārtu pārsvaru Kurbatam. Tiešām no ļoti asa leņķi gūta vārta. 3-1 Kurbats atjauno 2 vārtu pārsvaru. Rīhardam Rēmiņam 3. vārtu gums 3 izslēgšanas spēlēs. Nu 0 leņķi būtībā. Rīptrāpī par slīdu Edgaru Mozoliņam. Turpina vairākumu izspēle Renārs Valters. Gatis Gricīnskis. Un izdodas Kurbatam palielināt pārsvaru, panākot 4-1. Nodemonstrē tiešām šo savu pārsvaru meistarībā skaidliskajā vairākumā spēlējot. Tur gan šeit arī Rikošets vārtu priekšā bija. Bet, varbūt arī ne, jebkurā gadījumā Kurbats panāk pagairām lielāko pārsvaru šajā spēlē. 3 vārtu pārsvars Ogres komandai. Nu, skatāmies atkārtojumā šeit šo vārtu gūmu. Gricīnskis tāds viegls plaukstas metiens. Un, varbūt arī nebija šis Rikošets. Neizdodas gan partnerim uztvert. Tagad Jurša Štālam apspēlē. Un no nērtās atvērien Jurša Štāls. Skaidliskajā mazākumā panāk 5-1. Kurbata labā, lielais piespēju štēls nonāk 1-1 ar vārtu sargu un šādu te vaļību viņš nepiedod, tādējādi gūstot 4. vārtu pēdējās 3 spēlēs. Jurš Štāls arī apliecina, ka viņam arī vēl pulvers ir savs. Jā, bija tāds, Štālam bija iestājies tāds, ja var tā teikt, panīkums kopš 9. janvāra līdz izslēgšanas spēlēm. Viņš nevienā mačā nebija savācis vairāk par 1 punktu, bet tagad viņam 3 spēlēs uzreiz. Prīzums noslēgums, kāpēc? Katrā mačā prīzi, ja ne atņem punktus, tad zaudē nevairāk ar 1 vai 2 vārtu deficītu. Tad daudz spēlētājs saka, ka tas ir Ērika Viļuna nopelns, bet tikmēr Kurbats panāk jau 6-1. Aktīvu cīņu vārtu priekšā izdodas tikai atlākušās rīpes, un pēc tam tā tiek raidīta arī rīdzinieku vārtos. Mēģina pašu sadalīt, kurš tad ir guvis vārtu. Agadījumā Kurbats panāk ļoti ievērojumu pārsvaru jau šajā mačā. Nu, skatāmies atkārtojumā šeit. Tavs strāprāvās uz vārdu priekšu un pēc tam punktu pielika Mārcis Zembergs.
Toms Zeltiņš salīmēt no distances un iemet vārdu 7, bet viens kurvad labā un Romanovskam atliek vienu noplātīt rokas. Jā, nu neredzēju, acīm redzot Romanovsku šo metienu izdarīšanas brīdi, redzam šobrīd arī viņš pacēlis aizsarkīveri, bet Kurbats nosvin kārtējo vārdu gulmu, 7. Vārdu Kurbatam šajā mačā. Redzam atkārtojumā šo epizodu, un tur ir divi spēlētāji vārdu priekšā, bet metienu leņķis tiešām bija neredzams Romanovskim, un 7. Reizi nāks kapitulēt. Pilnīgi noteikti, arī šie noraidījumi skaits, ka savu izdarīt tagad sarāju gabalos hokeja skolas Rīga aizsardzību. Un vēl vien gūtu vārdu šie Davis Straupi gūst 8. Vārdu Kurbatam. Davis Straupi bija viens no diviem Kurbata spēlētājiem šodien pieteikumā, kurš līdz šim nebija izcēlies ar rezultivitātes punktu. Tagad izdodas viņam 9 minūtes un 17 sekundes līdz mača noslēgumam palielināt pāršurs. Bluka piespēl no zilās līnijas, Jāsjons nogulda Romanovski, Bušs paslīd uz ledus, un komandas vēlreiz spēlē 4-4. Fredsbrukam Štrombergs dodas priekšu un izdodas Haraldam Štrombergam panākt 2-8 solo viņa izpildījumā. Un Haralds Štrombergs panāk 2-8 viņam šai sezonā. Arī tas ir pirmais vārdu gums. Hokeja skolas ir Rīga rindās. Viņš gan aizvadīja 1-8 spēles, kurās izcēlās ar tiešām rezultīvām piespēlēm. Renāru Valter izmisīgais nirjens pēc rīpas neizdevās viņam apturēt. Edmunds Knīksts. Viņa piespēle un Jānis Strauga panāk 9-2 Kurbada labā. Tādējādi arī Edmundam Knīkstam tiekos pie rezultivitātes punktu šajā sērijā. Un tādējādi to izdarījuši visi šodien pieteiktie Kurbada spēlētāji. Viens pats bija atsācis vārds priekšā Jānis Strauga. Viņam prednieku vārds ar pārspēšanu nesagādāja pilnīgi nekādas problēmas. Pārlika ripu no nērtās atvērienu uz ērto. Un pēc tam arī pārspēc atmaksā lejniekam ar spēku paņēmienu. Jā, kaut kā skolē Rīga 3-4 deklājas ļoti smagi un vēl viena zaudēta vārda. Denīs Romanovski šobrīd jau plāta rokas jau izcina nūju. Sīs arī nūju pret vārdu stabiņu, neizdodas gan viņam to salauz. Domāju, Kārlis Vents, kaut kā skolas Rīga direktors nopūšas atvieglot, nenāksies pirkt jaunu nūju. Bet ne tik vārds priekšā noturēts Toms Zeltiņš. Jā, nu pamatot šie Romanovski izlēcieni, ja tā var teikt. Nu šeit absolūti brīvi. Bet šuniels neuzvar ripu, tur partneri piespēli. Jāņa Strauša piespēli nepārāk precīzi bija par asu, par tālu uz priekšu. Tagad Toms Bluks piespēli gara vārtiem. Un atliek Jānim Straupam vien pielikt nūju un pārredzēt ripu vārtos un panākt 11-2 Kurbada labā, kad vēl jāspēlē 2 minūtes un 1 sekundi līdz spēles beigām. Straupiem otrais vārdu gums īsā laika posmā. Viens vieglāks par otru. Viņš bija pilnīgi viens pats vārdu priekšā, bet nācās vēl atspēlēt vārdu sarku. Tagad jau sākojas piespēle un spēles beigas un Kurbats piespēlēja aiz saviem vārtiem un līdz ar to arī Svīna uzvar 4. Fināla sērijā ar 3-0 atspēlēja hokeja skolu Rīga. Pirmajā mačā panākums ir rezultāts 7-2, otrajā ar 10-3, bet šajā duelī pretnieku vārtos ir raidīts 11 rips un izcīnīts panākums ar 11-2.